Labdien! Raidījumu iesāksim ar stāstu par Ādažu poligonu teritorijā izveidoto apmācību vietu karavīru sagatavošanai dienestam Afganistānā. Ieskatīsimies Saeimas sēdē, kad tika pieņemts lēmums uz gadu pagarināt mandātu mūsu karavīru dalībai NATO vadītajā operācijā Afganistānā. Turpinot tēmu par vēsturiskajiem ieročiem, stāsts par Pirmā pasaules kara laika Vācijas armijas šautenēm. Sižetu ciklā liecības no Afganistānas. Sandī Semjonovs stāsts par iespaidiem esot pie Latvijas karavīriem Afganistānā un būs NATO televīzijas kanāla sižets par dienestu suņiem Afganistānā ISAF operācijā. Trīspadsmitajā oktobrī Ādažu poligonā svinīgi atklāja jaunu karavīru apmācības vietu pagaidu operatīvo priekšposteni, kas būtiski uzlabos karavīru sagatavošanu dienestam starptautiskajās operācijās. Tas tiks izmantots pirms operācijas apmācību laikā, lai karavīri iegūtu iemaņas tā apsardzē un aizsardzībā, personāla sastāvu un tehnikas caurlaides režīmu nodrošināšanā, kā arī iemaņas darbībai pret improvizētiem sprādzienu bīstamiem priekšmetiem un reakciju pretinieku uzbrukumu gadījumā. Mēs varēsim viņu uzreiz izmantot, lai gatavotos operācijai Afganistānā. Šis postenis ir analogs tādiem posteņiem, kas atrodas Afganistānā. Tādēļ mūsu karavīriem būs iespēja veikt apmācības, kas pietuvinātas starptautisko operāciju apstākļiem. Labdien! Man ir prieks būt šeit šodien. US partnership, or the Latvian partnership with the Michigan National Guard is now almost 20 years old. And over those almost 20 years, that partnership has grown and flourished from the training grounds here in Ādaži to the battleground in Afghanistan. Pagaidu operatīvā priekšpusteņa būvniecība Ādažu poligonā sākās pirms pusotra mēneša, un to veica ASV un Latvijas militārie inženieri. 84 Mičiganas Nacionālās gvardes inženieru vienības karavīri, 25 sauszemes spēku inženieru tehniskās rotas karavīri un 28 zemesardes 54. Inženieru tehniskā bataljona zemesargi. Dabīgi pienāks tas brīdis, kad šī operācija Afganistānā arī beigsies, un, bet šis priekšpostenis paliks, un man nav šaubas, ka viņš arī kalpos vēlākām vajadzībām bruņotajiem spēkiem. Jauna apmācības vieta, kas ir savu veidu maza militāra bāze Ādažu poligonā, ASV izmaksāja gandrīz miljonu latu, bet Latvijai 29 tūkstošus latu. Karavīru drošība un dzīvība nav mērām naudas cienībās, un šeit ieguldītā nauda noteikti atmaksājās, jo mēs zinām, ka fundamentāls princips militāra apmācība ir maksimāli pietuvināts reāliem apstākļiem, un to šī konkrētais objekts arī garantē. Tas būtu viens, un papildot ministru par tālāku izmantošanu, kā redzat, šeit ir nometnes iespējas, šeit ir telšu vietas, un mēs varam izvērst arī mūsu citu militāro mierlaiku uzdevumu izvērst. Tā skatās zemesardzes bataljons vai arī citas apakšienības uzņemto spēku, lai viņas spētu operēt klimatiskās apstākļos, kādi ir šodien, lai spētu veidot, organizēt sardzes, apsardzes un visus tos uzdevumus, kas jādara vienībām, ne tikai Afganistānā, bet arī citās vietās, tā skaitā arī Latvijā. Vairākus hektārus lielajiem priekšpostenim ir 4 novērošanas turņi, ko būvē mūsu zemesargi. Tur ir arī aizturēšanas vieta, teltis dzīvošanai un štāba telts, vairāk bunkuri un stāvlaukums tehnikai, ap priekšposteni stiepīs dzeloņdrāžu žoks, apkārt tā perimetram ir izrakts grāvis, kur aizsedz smilšu uzbērums. Jūs redzat, tur lejā ir tās betona plāksnes, kas ir atgādātas no Lielvārdes, kas ļoti labi noderē šīta seguma nostiprināšanai. Izveidoto apmācību vietu karavīru sagatavošanai dienestam starptautiskajās operācijās pirmo reizi izmantos militārajās mācībās Cyber Strike 2011, kas no 18. Līdz 31. Oktobrim notiks Latvijā, Ādažu poligonā un tam pieguļošajā novada teritorijā. Laikā, kad tika atklāta jaunā apmācību vieta, netālu notika sadarbības treniņš karavīriem. Mācības vēl nav sākušās, bet zināmas iemaņas ir nepieciešamas. Jebkuras militāras mācības ir paaugstināts bīstamības notikums, jo ir liela cilvēku koncentrācija un pārvietošanās. Mācībās piedalīsies 1700 karavīri. Tiek izmantot dažāda smagā tehnika ieroči. Ir iespējams traumas un nelaimes gadījumi, tādēļ mediķiem ir jābūt gataviem sniegt palīdzību iespējamajiem cietušajiem. Šajā nodarbībā sadarbības prasmes apgūst ASV un mūsu karavīri, mediķi un mūsu helikoptera apkalpes, kas nepieciešamības gadījumā varēs evakuēt cietušo. Varat saprasties viskādāk? Jā, protams. Ir cilvēki, kas mācījušies jau Amerikā, tāpēc
ar valodas nedomāju, ka ir lielas problēmas. Arī civilajā dzīvē Latvijas armijas helikopteri daudzkārt palīdzējuši iedzīvotājiem, kad viņi steidzami ir bijuši jānogādā slimnīcā. Kā pārliecinājāmies, tad sadarbības starp ASV un Latvijas karavīriem sākusies labi. Oktobrī tā bija ceturtdiena. Saim uz gadu pagarināja Latvijas dalību NATO vadītajos starptautiskajos drošības atbalsta spēkos ISAF Afganistānā. Arī apvienoto nāciju organizācijas drošības padomu Ņujorkā vakar uz gadu pagarināja ISAF mandātu Afganistānā. Līdzšinējais nacionālais mandāts Latvijas dalībai Afganistānā beidzās 2010. Gada 13. Oktobrī. Tādējādi pēc šī datuma līdz jauna lēmuma pieņemšanai Latvijas Nacionālo bruņoto spēku karavīriem vairs nav juridiski pamata iesaistīties ISAF operācijas uzdevumu izpildē. Jau pagājušajā nedēļā Nacionālo bruņoto spēku komandieris ģenerālmajors Raimonds Graubi izdeva pavēli, kas paredz no šā gada 13. Oktobra 2023.59. līdz Saeimas jaunā lēmuma pieņemšanai un turpmākam rīkojumam nodrošināt Latvijas kontingenta dalību operācijā ar ierobežojumu, pielietot spēku tikai pašaizsardzības nolūkā. Šobrīd dienesta pienākums Afganistānā veic 175 Latvijas kontingenta karavīri. Bet tagad nedaudz ieskatīsimies Saeimā šī balsojuma laikā. Debates iesāka aizsardzības ministrs ar savu uzrunu deputātiem. NATO stratēģija un mērķi Afganistānā ir ļoti skaidri. Stabilizēt valsti, izveidot iekšējās spējas un nodrošināt, ka neatgriezīsies Talibāna vai Al-Qaīda teroristu grupas. Aizsardzības ministrs atzīmē, ka Latvija operācija Afganistānā iesaistījās 2003. Gadā ar 8 mediķu lielu vienību. Laika gaitā mūsu uzdevumi ir kļuvuši sarežģītāki. 2008. Gadā tika nosūtīta operacionālās sadarbības padomnieku grupa, kas apmāca afgāņu karavīrus. Šodien redzam, ka Afganistānas armijas izveide un attīstība ir nopietni progresējusi, un tas ir arī Latvijas nopelns. Aizsardzības ministrs arī norādīja, ka mūsu dalība Afganistānā ir nenovērtējama pieredze, plānojot sabiedroto atbalstu iespējamām krīzes situācijām Latvijā. Dalība operācija Afganistānā ir apliecinājums, ka turpinām pildīt savas NATO dalību valsts saistības. Aicin atbalstīt mandātu pagarināšanu Latvijas dalībai operācijā Afganistānā. No Saeimas tribīnes skanēja arī gandrīz vai kuriozi. Stāstos par pazustamā detektīva Herloka Holma. Tik atgādināts Sherlock Holmes sižets un tas, ka doktors Watsons pirms 150 gadiem atgriezies ievainots no Afganistānas. Pēc tam jau 150 gadā Eiropiehai mieklē uz savu dibinoju piedzīvojumas, kā jau valsti un atradās, neatbalstēt un balsot priet. Protams, mēs izsakām visdziļāko līdzjūtību visiem Afganistānā kritušajiem, tajā skaitā arī 4 karavīriem no Latvijas. Savukārt deputāts Andris Bērziņš aicināja atlikt balsojumu, jo dokumentu paketei lēmuma projekta sakarā ir pievienota ANO drošības padomes rezolūcija, kas ir tikai angļu valodā. Es brīnos, godājumie kolēģi, kas tas pāklums, kas jūs tagad ir sitis šeit šo dokumentu skatot? Kāpēc es neredzu jūsu pieprasījumus par to, lai Saeimā tiktu izsludināts pārtraukums, lai šim te dokumentam tiktu pievienots latviešu valodas tulkojums, un sēdi mēs varētu turpināt pēc tam, ka tas tā ir. Artis Pabriks plašā runā izteicās parnevis pret, jo dalība Afganistānā ir Latvijas drošība. Kāpēc jūs gribat uz citu mugurām saņemt to, ko jūs neesat gatavi dot pretī? Mēs jau patreiz zinām, ka krīzes apstākļos un pat pirms krīzes laikā mūsu aizsardzības budžets neatbilda un joprojām neatbilst tām prasībām un tiem standartiem, kas ir ielikti mūsu vienošanās kārtībā esot NATO. Un ja mēs nebūtu NATO, mums būtu jāmaksā vēl vairāk par šo drošību. Līdz ar to patiesībā mēs uz mūsu karavīru rēķina lāpam patreiz savas krīzes problēmas. Kārlis Šadurskis atzīmē, ka lēmums tiks pieņemts balstoties uz dokumentiem valsts valodā, bet ANO rezolūcijai ir tikai informatīvs raksturs. Ja mēs teorētiski pieņemtu, ka gan Latvijas parlaments nepagarina mūsu mandātu, gan citu NATO dalību valstu parlamenti rīkotos līdzīgi,
tad Afganistānā iesāktos vienkārši nemiernieku realizēts terors pret savu tautu, kas kolosāli destabilizētu drošību gan reģionā, gan starptautisko drošību. Juris Daubiņš un Visvaldis Lācis arī atbalstīja lēmumu projektu un balsošana tomēr netika atlikta. Tā notika. 64 deputāti par, 16 pret. Es gribētu pateikties mūsu karavīriem, kas dien Afganistānā. Tiešām paldies viņiem un šis lēmums, šis balsojums ir arī atbalsts viņu darbībā. Un es to ļoti augst novērtēju. Es esmu ļoti gandarīts, ka arī vairums mūsu saimas deputāti ir atbalstījuši Latvijas karavīrus, ir atbalstījuši mūsu turpmāko līdzdalību šajā ļoti nozīmīgajā operācijā. Nākamajā rotācijā tiks pārtraukta mūsu dalība Afganistānas austrumos un Latvijas kontingents tiks dislocēts Mēmanā. Tomēr afgāņu armijas apmācības process tiks turpināts. Varbūt tie uzdevumi būs nedaudz citādāk, bet to mēs vēl saskaņosim ar mūsu norvēģu partneriem. Turpinām sižetu sēriju par strēlnieku ieročiem, ar kādiem 20. Gadsimtā karoja Latvijas teritorijā. Šoreiz runāsim par Pirmā pasaules kara laika Vācu armijas šautenēm. Atšķirība no Krievu armijas, Vācu armijā tomēr ieroči, strēlnieku ieroči bija vairāk unificēti un arī nedaudz modernāk nekā Krievijas armijā. Nu, klasiskā Vācu šauteni bija Gewehr 98 Mauser konstrukcijas, kuru jau 90. Gados ražoja daudzās ārpusvācijas valstīs, gan Eiropā, gan Amerikā, bet nu Vācijā pieņēma šo 98. Gada modeli. Tātad klasiska manuāla šautene, tieši tā patās ar piecām patronām, ar vācu kalibru 7,92 mm. Lūk, šādas patronas, ja, un šāda aptvera. Un slīdošo aizslēgu skaitījās Mauser aizslēgs viens no drošākajiem, kāds vispārīgi ir no slīdošajiem šauteņa aizslēgiem, kāds ir radīts. Pat mūsdienās uzskata, ka Mauser aizslēgs ir visam pamatā, visiem speciālajiem ieročiem. Protams, šauteni tomēr salīdzinoši pietiekoši smaga. Viņai bija dažādi veidi durkļi, vāciešiem bija ļoti dažādi durkļi. Šis ir tas saucamais 1998 un 5 svītri 05 durklis sapieļu variants. Uz to norāda šī zāģu veida zobi. Nu, protams, viņš ir domāts tīri utilitāriem mērķiem, lai varētu nozāģēt kādu krūmu, kādu kociņu vairāk vai mazāk, ja? Īpaši jau sapieriem, kuriem tiešām bija kaut kādi darbi, nu, varēja lietot arī artilēristi, ja? Viņi varēja lietot kā fašīnās. Vispār šīs modelis ar šo paplatināto galu, ja? Tas bija viens no viss Pirmā pasaules karā visvairāk lietotajiem durkļiem Vācu armijā. Jo viņam arī bija zinām veida, varbūt tās mazāk viņš bija domāts tieši duršanai, bet viņam tas gals bija pietiekoši bies, plats, un arī garš viņš bija, kā viņi jau varēja mazlietiņ šo skaldīšanas, ciršanas darbs veikt. Ja? Tātad tas bija ļoti efektīgs. Protams, durkli arī nēsāja makstī un uzlika tikai pirms tūciņām. Ja? Ierodas bija piešauts bez durkļa, ja? Un Vācu Gewehr 98 šauteni, ja? Faktiski jau bija pa pamati, ja? Ļoti daudzām konstrukcijām, kas tika radīts arī pēc Pirmā pasaules kara, gan Čehoslovākijā, gan Polijā, gan citās valstīs. Ja? Tātad viens no populārākajiem ieročiem, ja? Nu, Eiropā un atļaušos teikt arī visā pasaulē. Vēl kā otrs tāds ļoti populārs ierocis bija karabīna 98. Ar karabīnu, protams, ir interesantāk. Pirmā karabīna, kas bija tā saucamais 92. Gada modelis, bija paredzēta priekš apaļajām
apaļā gala lodē. Bet viņa faktiski popularitāti neiegū, viņa tika nosūtīta uz Āfrikas korpusu, arī pārdot Āfrikā dažādām, ko uzskatīja, kam var dot ieročus rokās afrikāņiem. Ja. Un tā palikās jau kā nākamo modeli, arī kas bija daudz pilnīgāks un jau bija paredzēts priekš smailās lodes, ja, arī sauc pa karabīnu 98. Un tikai 1923. Gadā nosaukumā ielika iekavs un ievietoja burtu A. 98A, jo parādījās īstā karabīna 98B, ja, kas, protams, bija garāka par šo. Bet šī karabīna bija pamatā domāta jātniekiem, arī lidotāji viņi izmantoja. Ja. Viņa bija pietiekoši īsa, ļoti ērta, pietiekoši trāpīga. Viss mehānisms tas pats, kas parastai šautenē, tikai uz to būs īsāks. Ja. Tēmeklis mazlietiņ savādāks, ja. Tā tad ērtāk ja, lietojam. Šeit mēs redzam šo stiprinājumu šautenē, tā ir klasiskais kainieka stiprinājums, ja, ka nāk šauteni perpendikulāri plecam. Ja. Te mēs redzam sānisko stiprinājumu, kas ir tieši kā karabīniem, priekš jātniekiem, lai labāk gulētu pie muguras, ja, lai ērtāk būtu nēsājums. Vēl kā ļoti interesants moments ir šis durklis. Jau kara laikā arī Vācijai, diemžēl, bija šis trūkums, ieroču trūkums un durkļu trūkums. Tāpēc tika veidoti tie saucamie erzats durkļi, kas bija krietni lētāk iznāca, mazāk materiāla prasīja. Un šeit ir viens tāds 1917. Gada paraugs, oficiāli apstiprināts, jā. Nu, ļoti tāds pat glīts pēc savu izskata un laikam arī pietiekoši funkcionāls, jā, jo vācieši jau tomēr skatījās, lai karavīram nekas liekas netraucēt, tātad durkļi garums tūciņai pilnīgi pietikās, ievainot varēja ļoti nopietni pretinieku, jā. Nu, tāds mums viņš šis priekšmets ir interesants. Nākamajā raidījumā jau stāstīsim par Pirmā pasaules kara laika ložmetējiem. Pēc kara vai kara laikā 2001. Gadā, tad, kad pēc 11. septembra uzbrukumiem, kas bija tiešais iemesls Afganistānas kara sākumam, tad mēs tam braucām, tad, kad notika tā karš starp Ziemeļa aliansi un talibiem, ja, rietumu valsts atbalstīja Ziemeļa aliansi, ja, tajā brīdī arī mēs bijām tur pirmo reizi, ja, bet toreiz varēja iekļūt tikai valsts ziemeļos, un tad lēnām šo gadu laikā tā valsts ir iepazīta. Uz vietas viss ir savādāk, un tu redzi, ka tie amerikāņi viņi ir priecīgi, ka Latvijas armija tur ir. Varbūt mēs neesam tik ekipēti vai arī Ziemeļos varbūt tieši tas pats. Varbūt neesam tik ekipēti kā Norvēģija. Bet, nu, ja ir uzdevumi, tas cilvēciskais faktors, nu, mūs ir reizi divas, trīs labāks par viņiem. Ja mums tomēr ir bijusi, nu, arī tā padomu laika skola, kur tev, nu, kur tev bija pa sevi, nu, respektīvi, tev bija jāaizkaro sava vieta. Ja. Tomēr tā klasiskā rietumu kapitālisma sabiedrība tev ļauj peldēt pa straumē. Mēs esam tādi, kas, nu, tādi pieraduši pa sevi pastāvēt. Līdz ar to arī mūsu karavīri, viņi izceļās to pārējo fonu, viņam var dot uzdevumus, viņi individuāli pieiet. Tas nav tā, ka tur komandieris pateic tikai viens pat no A līdz Z, ja, kad ja tu redzi, ka kaut kas neiet tā, kā vajag, tad mūs jau pagriezīs īstajā gultnē. Tagad tu jau aizbrauc tur piem, uz to omleti trešo, ja, tur jau Džeki, kurš tu esi iepriekš satic. Tas jau tagad jau satiec jau bērnības draugus, jo daudz pie viņiem neatbrauc neviens tā to deviņu mēnešu laikā, tā gada laikā, ja tur varbūt vizītē vienreiz
NBS komandieris vai kāds nu, tur no ministrijas arī vai bruņotiem spēkiem. Un tu atbrauc priecīgi, tur visi mēs priecīgi. Tas ir nu, tāda satikšanās atkal, emocijas, tur draudzība atkal. Pārunājumu, kā lietas iet. Un, nu, tas tāda jau savu veidu, tāda jau savu veidu klubiņš, kur nu, man tā liekas, ka mēs arī esam pieņemti, ja, un tāpēc nu, klubiņa noteikumi ir tādi, kad ir jābrauc, nevar būt mājās. Tikad neesmu bijis tāds bāzē sēdētājs, man patīk kaut kāds ceļš, un tad nu, vispiltākais gadiem ir bijuši tādi, kad mēs braucam tur divas dienas vai trīs dienas, nav skatīties tur Budas statujas, vai mēs bijām pirmie, kas brauc skatīties, kā vispār tā māja man izskatās, kad vēl tikko bija pieņemts lēmums par to, un tad tu brauc cauri pustuksnesim, un tad pa ceļam tev brauc pret tīm mašīnu, tur saka, tālāk būs laupītāji, un nu, tas tur ir, nu, no vienas puses tas ir kā liekas beigais piedzīvojums, bet no otras puses tu dari savu darbu. Un tad viena konkrēta varbūt iespaida nav, bet iespaidi viņi ir daudzi un viņi ir krāsaini. Tik parādīti sižeti par Afganistānu arī par vienu no nabadzīgām skolām. Un tad ļoti liela atsaucība bija no sabiedrības tā. Nu, vienkārši cilvēki zvanīja, teica, tā mēs gribam palīdzēt. Tur. Arī skolēni paši tur savākuši labi, it kā sīkums, tur kaut kādi penāļi un tur akvareļu krāsts, tur zīmuļi, pildspalvas, kas it kā neko daudz nemaksā, bet nu, tāpat tas sakrājās, bet vairāk tas, kad tas bija tieši tas krīzes visaugstākais punkts, ka liekas, ka nu, pašiem ir tik sūdīgi, nu, ko tur vēl domāt par citiem, ja, kad nu, jādomā, kā tu vispār pats izķepurēsies, vai varbūt jābrauc prom uz Angliju, bet tieši pretēji cilvēki tā, varbūt arī tas bija tāds pierādījums tam, ka mūsu sabiedrība vēl nav galīgi pagrimusi un patiesībā viss būs kārtībā ar laiku. Un cilvēki atsaucās, saziedoja vairāk nekā 20 kastas tur visādiem kancelēs priekšmetiem. Tad, kad bija iespēja, mēs ar kontingentu kravu aizsūtījām uz Afganistānu un tagad pēdējās vizītes laikā, tad pēdējā apmeklējuma laikā, tad arī aizbraucām uz skolu, kur bija noskatīta. Viņas bija priecīgas un mēs bijām priecīgi un nu, nu, tiešām arī liels paldies cilvēkiem, ka viņi atsaucās. Jo, nu, jā, tur jau ir tas vecais teiciens, nu, kad nu, grib normāli savu, nu, kad savu dzīvi nodzīvo laimīgi tikai tie, kas prot citiem vairāk nekā sev dot. Nu. Tā kā, nu, tas tā ir, un ja mēs tur sūtam savu armiju, nu, tad mēs varam arī kaut ko palīdzēt. Mums nav jāsiedot tur tūkstoši vai kas, mēs varam kaut ko padalīties. Ja? Un vēl viena lieta, kas patiesībā ļoti aktuāla, tas tajā omletā esot, mēs tur pārliecinājāmies, nu, ka amerikāņi pa savējiem jau nu, domā, sabiedrība domā pa savu armiju. Kāpēc, kad nu, mēs nevarētu arī Latvijā, nu, nevis tā, ka centralizētu NBS kaut ko vārdu, bet vienkārši, ka sabiedrība, kā savus uzmanības apliecinājumu vai to, ka mēs atbalstam savus karavīrus. Piemēram, tāpat ir bargas ziemas, var sūtīt kaut kādas ziemas zeķes sadītās, ja, kaut kādas grāmatas. Nu, ir praktiskas lietas mazas, ko mēs, ar ko mēs varam izteikt atbalstu karavīriem tur, un ka viņi sajustu to, jo viņi pārstāv mūsu valsti, viņi pārstāv mūsu, nu, pie mūsu karavīru, un tie ir, nu, citi mums nav. Mans novēlējums būtu visiem atgriezties mājās, pirmkārt. Tas jau galvenais novēlējums. Ja, nu, un lai tā pieredze, kas tur ir iegūta, lai viņi pēc tam tik likt lietā, lai cilvēki nepamestu armiju, lai viņi darītu darbu arī šeit, jo tas, ko mēs redzam, arī jau veidojās šis virsnieku, tur daudzums noteikti arī karavīri, kas izgāja šīs misijas, kas ir jau faktiski jaunā tādā profesionālā pakāpē, un gribētos, lai tas tiktu, lai, nu, lai tas viss neaiziet zudumā, lai tiešām mums būtu laba armija, lai būtu viena no labākajām Eiropā un NATO. To mēs varam izdarīt. NATO televīzijas kanāls sižets par tuksneša suņiem. Drošības spēku militārie darba suņi ar saviem dresētājiem katru dienu rūpējas par karavīru drošību. The dogs deployed here to Southwest Asia are dual-purpose dogs. They're patrol certified as well as detection. Patrol encompasses the obedience course, basic obedience, scouting, looking for subjects, and of course the bite and attack work.
Lai kļūtu par dresētājiem, ir jāpiesakās brīvprātīgi un tikai tad viņus izvēlas postenim. There's always something new that you're learning, especially from other handlers, more experienced handlers. Uzticēšanās starp suni un viņa dresētāju neizveidojas viens nakts laikā. Tā ir jānopelna gūstot kopīgu pieredzi. We have an incredible rapport together. Sierra and I have been together for a year and 2 months now. I think we get along pretty well. Sierra, do you agree? Tomēr tikai darbs bez izklaidēm dzīvi padara garlaicīgu, un šie suņi ir pelnījuši arī mazliet atpūtas. He also is a Kong reward. Some of our dogs are a ball reward or a food reward, and he is a Kong, which is just a common dog toy. Where dog meets airman, together they one of the Air Force's Suns kopā ar savu saimnieku, gaisa spēku karavīru, veido vienu no efektīvākajiem tandēmiem un ir vienmēr gatavs aizstāvēt karavīrus.